Re, viss ēters ir te! Jo vairāk cilvēki ies uz terātri, apmeklēs laikmetīgā izstādi, skatīsies kīno, es ticu par šie cilvēki, es ticu, ka tas man vēl, ka viņi nebūs spējīgi nogalināt, iznīcināt. Kā kultūras un mākslas cilvēki pārvar krīzi, kādas ir viņu stratēģijas, par ko šobrīd runāt māksliniekam un kā māksla spēj palīdzēt sabiedrībai. Jautājumu klāsts Latvijas kultūras akadēmijas starptautiskajā zinātniskajā konferencē kultūras krustpunkti ir plašs. Viens no pirmajiem auditoriju uzrunā un tās modrību lietainā rīta agrumā ar sarunu par mākslu kā glābšanas riņķa krīzes apstākļos izaicina režisors Elmārs Seņkovs. Es domāju, ka mēs piedzīvojam it visā krīzi, man liekas, arī ne tikai kultūrā vai mākslā, bet arī ekonomikā, arī sociālā aspektā, komunikācijā. Manuprāt, mēs esam tādā pārmaiņu periodā, un šis te pārmaiņu periods vienmēr ir saistīts ar krīzi. Jautājums, kādā mēs pasauli dzīvosim nākotnē, manuprāt, ir būtiski uzdošos jautājums šeit akadēmijā jauniem cilvēkiem, kuri patiesībā veido šo te nākotni. Konferences pirmās dienas runātāja vidū arī mākslinieču tandēms Skuja Brāden, lai pastāstītu par grūtībām, kas piedzīvotas piedaloties Venecijas biennālē, un lai runātu par mākslas vērtību krīzi. Liekas to krīzi, varētu teikt, mēs saucam to par tādu sabotāžu. Liekas, mēs paši to krīzi radām. Man liekas, mākslinieks krīzi nevar radīt. Yes, to my life, yes, suffers from a liela sabotage kultūra. And tas ir ļoti slikti par Latvijas nākotnē. But Latvijas kultūra ir brīnums. No? Trīs dienu garumā četrās dažādās norises vietās vairāk nekā 80 pētnieki, kultūras un radošā sektora profesionāļi no Latvijas un Eiropas pievērsīsies mākslas, kultūras un mantojuma lomai epidemioloģiskās drošības, ekonomiskās un psiholoģiskās krīzes kontekstā. Mēs drīzāk runājam par krīzi vispār, kas ietekmē kultūras un radošo cilvēku darbu un to, vai vispār kādreiz būs iespējams atgriezties normalitātē kaut kādā situācijā, kuru mēs nesakām, ka tā atkal ir krīze. Un tad tas mūsu pieņēmums šeit konferencē, ka varbūt krīžu stāvoklis, turbulence, ko krīzes rada, varbūt tā ir jaunā normalitāte, kurā mums vienmēr vajadzēs organizēt savu darbu. Jo vairāk mēs runājam ar topošo paudzi, kuri būs tie profesionāli, kuri strādās, jo mēs vairāk iedodam savu pieredzi, jo vairāk viņi ir sagatavoti tai dzīvei nākotnē, jo vairāk viņi ir erudīti ar asāku prātu, ar drosmi, un tā mēs ieguldam savā nākotnē un attīstībā, un tā varētu arī plaut kultūra. Ne tikai menedžeri, bet arī režisori, kas šodien varētu klausīties to, ko mēs runājam, viņam var dzimt kādas drosmīgas, interesantas idejas par kādu izrādi vai kultūras projektu. Kultūras jomas profesionāļu pieredzes stāstiem, atziņām un pētījumiem 16. Konferencē kultūras krustpunkti var sekot līdzi arī tiešsaistē Latvijas kultūras akadēmijas sociālajos kontos. Zāne Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.